Jēkabpilī 2018. gadā reģistrētas 184 laulības, kas ir par 27 laulībām vairāk nekā gadu iepriekš, kad laulībā stājās 157 pāri. Pirmajā laulībā savstarpēji stājās 95 pāri. Septiņos gadījumos mēs esam reģistrējuši laulības ar ārzemniekiem, un tie ir mūsu tuvākie kaimiņi – Ukrainas pilsoņi, Krievijas pilsoņi un Lietuvas pilsoņi. 26 laulības ir noslēgtas baznīcā, 5 ir noslēgtas cietumā. Ārpus dzimtsargs nodaļas 2 laulības un abas ir bijušas sēļu sētā. Diemžēl palielinājies arī reģistrēto miršanas gadījumu skaits, kas līdzīgi kā iepriekšējos gados krietni pārsniedz dzimstību. 2018. Gadā Jēkabpils pilsētas dzimtsargstu nodaļa reģistrējusi 378 miršanas gadījumus. Biežākie nāves cēloņi ir sirds un asinsvadu slimības, audzēji un plaušu slimības. Savukārt vecums kā nāves cēlonis ierindojas 6. Vietā. Dzimšanas fakti pērn reģistrēti 228 gadījumos. No 228 jaundzimušajiem 109 ir meitenes, 119 zēni. Tieši Jēkabpils pilsētas pašvaldībā deklarēti 173 bērni. 84 ģimenēs ir sagaidīti pirmie bērniņi, otrie bērniņi ir 87 un trešie bērniņi 32 ģimenēs. Tiešām priecē tas, kad ļoti daudzās ģimenēs tiek sagaidīti 4. Bērniņi. Jā, un šogad tie ir bijuši 25 ģimenēs. Tā kā tas tiešām priecē mūs, gan kā dzimtsargs nodaļas, domāju, gan arī visas Latvijas iedzīvotājas. Mums ir dzimuši arī pilsētā 3 dvīņu pāri. Vienā pārī bija 2 meitenītes, un divos pāros bija gan puisītis, gan meitenīte. Kristīna Gumbele, Jēkabpils pilsētas dzimtsargstu nodaļas vadītājas amatā, ir vien pāris nedēļas. Iepriekš viņa bija nodaļas vadītājas vietniece, bet tagad, saistībā ar līdzšinējās vadītājas Silvijas Leikumas aiziešanu pensijā, Kristīna kļuvusi par nodaļas vadītāju. Kristīna dzimtsargstu nodaļā sāka strādāt pirms 15 gadiem, un 2016. Gadā par ilgadīgu un godprātīgu darba pienākumu pildīšanu viņa saņēma Tieslietu ministrijas goda diplomu. Savu jauno amatu Kristīna Gumbele uztver ar lielu atbildību. Tas ir pienākums pret cilvēkiem, pret mūsu iedzīvotājiem. Būt blakus cilvēku nozīmīgākajos dzīves mirkļos. Tas ir tajos brīžos, kad cilvēki viens otram saka jā vārdu, mirklis, kad viņi sagaida savā ģimenē bērniņu, un arī mirklis, kad cilvēkiem ir skumjākais brīdis, kad atvadās no saviem tuviniekiem. Tā ir, manā skatījumā, tā ir liela atbildība, kam ir nepieciešama sirds gudrība, cieņa pret cilvēkiem un arī sava darba mīlestība. Jāpiebilst, ka drīzumā Jēkabpils pilsētas dzimtsargstu nodaļu gaida nozīmīgas pārmaiņas. Pēc jaunā tieslietu nama būvniecības pabeigšanas un pieņemšanas eksploatācijā dzimtsargstu nodaļa pārcelsies uz jaunām telpām. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.